Mēs runājam par patoloģijām, pie speciālista jādodas, ja konsultatīvā ārstēšana ir maz efektīva. Tātad, ja parādās pirmās sūdzības un nav traumas epizodes, tad var griezties pie ģimenes ārsts, viņš izvērtē jūsu pirmreizējo apskati, nozīmē visdrīzākais pretiekaisuma zāles, atslodzi, jūs, atkarībā no jūsu darba, slodzes varbūt ir jāņem darba nespēja, un divas nedēļas tiek veikta ārstēšana. Ja divu nedēļu laikā uzlabošanās nav un simptomi nepazūd, tad ir jāgriežās pie speciālista. Un tad, savukārt, speciālists izlems par papildus izmeklējumu, vai tā būs sonogrāfija vai magnēts. Vienīgais mans ieteikums, ko esmu vienmēr visiem teicis, ir jāsāk ar parasto banālo rentgenu. Rentgens ir ļoti informatīvs, lēts izmeklējums. Bet saliekot kopā ar klīnisko atradni rentgenus, mēs ļoti daudz ko iegūstam. Un tad arī speciālists izlem, ko darīt tālāk uz kādu izmeklējumu. Meklēt nevajag uzreiz stāties rindā uz magnētisko rezonanci, gaidīt vairākus mēnešus, kad uztaisīs magnētu, un tad lepni nākt ar magnētu uz konsultāciju. Tas nebūtu pareizākais. Ja pacients ilgstoši ārstējas konservatīvi vai arī pielāgojas, vai nekustina roku ar pilnu apjomu, vai arī pēc kritiena, ja tiek palaists garām rotoru manžetes bojājums, tad pacientam lēnām gadiem ejot šīs cīpslas atrofējas, viņas vairs nav dzīvot spējīgas, un tad, kad ir pavisam slikts pacients griežās pēc palīdzības, un tas lielākais pārsteigums ir, ka ir par vēlu, nevar šīs cīpslas fiksēt atpakaļ, vai viņas ir pilnībā atrofējušās. Simptomu neizvērtēšana un pielāgošanās un gaidīt, ka paliks labāk pēc mēneša, diviem vai pēc gada un tā tālāk nebūtu pareizais, jo tas beigās var novest pie neatgrieziniskām sekām, un neatgriezinās seku ārstēšana ir, piemēram, plecu locītavas aizvietošana ar mākslīgo locītavu ar endoprotēzi.